barību šodien izmantošu Sensas maģisko barību. Klāt pieaugšu bišķi Sensas kaņepi un melasīte arī te bišķiņi ir. No ēsmā man ir baltie, man ir sliekas, būs kukurūza, kur es ar bišķi barībā ielikšu. Un vēl man te ir mini boiliņas ar dažādiem aromātiem. Smaržo labi. Čau visiem! Pēc celpītes skaistā meža ezerā nākamajā celpē esmu pārcēlies uz pilnīgi industriālu vidi un šodien celpēšu ar fīderīti. Tūlīt iejaukšu barības, laiciņš foršs, saulīte spīd, ir neliels vējiņš. Nezinu, vai te kaut ko varēs noķert, bet pamēģinās. Nu, un uzreiz pirmā zils, riņķojošais plicis. Ir pagājusi gandrīz pusotra stunda, esmu noķēris 3 ziltiņus, bet ir interesanti. Vismaz pārmaiņai no spinningošanas un no aktīva celpes veida bišķi tāds neaktīvāks, mierīgi pasēdēt. Foršāk jau būtu kaut kur pie dabas, bet no vienas puses ir interesanti arī tādā industriālā vidē. Nu, vēl visa diena priekšā redzēs, kas no tā visa sanāks, bet vismaz man ir interesanti. Bija piegājuši vietējie makšķernieki, parunājām, viņi te ķer jau no aizvēsturiskiem laikiem, nu tā var teikt, jā. Ūdens esot vēl bišķi par augstu, bet vakaros un uz nakti kaut kas jau atveroties. Un viņi rekomendēja pārvākties tuvākā distancē, tā es tagad arī esmu izdarījis, sāku ķert tuvākā distancē. Esmu sagatavojis vienu makšķeri ar pludiņu uz dzīvo, baigi sentā neesmu celpējis, bet nevar noķert dzīvo. Vējš ar viens stiprāks paliek, brāzmās tā diezgan riktīgi jau iepūš. Un pagaidām ķerās tikai vobulas izmēra zivis. Iespējams, ka es vobulas arī vēlāk iesālīšu, redzēs, cik būs tās zivis beigās. Bet ir interesanti. Jā, un skatoties caur makšķernieku prizmu, jebkāda veida celpe ir forša, arī šāda. Turpina ķerties vobulas izmēra pliči, bet nu jau raitāk. Un ķerās uz balto un uz kukurūzu. Boiliņu es vēl nemēģināju, tārpu viņi ignorēja. Izskatās, ka rekur ir kārtējais, kas neko nezina par liegumiem. Tūlīt paskatīsies. Šodien jau kāds 5. Nu jā, aiziet zem otra tilta arī.
Vēlos atgādināt par izmaiņām Sarkandaugavā. Ir kuģošanas liegums. Rekurēs šitā tilta, kas iet uz Kunziņu salu, tiek būvēts jauns tilts. Un zem viņa nedrīkst pārvietoties ne no vienas, ne no otras puses. Šodien redzēju jau kādas 5 laivas, kas varēja dabūt normālu sodiņu. Tā ka esam uzmanīgi. Aplikācijā Mana Cope viss ir redzams. Cope nav baigi aktīvā, bet tāpat ir interesanti. Joprojām ņem tikai kukurūzu vai baltos, slieku ignorē, izmēģināju miniboilas ar kaņepi un ar ķiplokiem, tās arī ignorē. Nekas, turpinam industriālo plīča copi. Šodien izmantoju šādu gatavu sistēmu, mazo barotaviņu, bet es papildus piebaroju tur, kur es metu. Tāpēc lielāku nevajag, fīdergumīņa un tad pavadiņa. Šodien copēju ar šādu sistēmu. Pienāca breikši un arī pirmā rauda beidzot. Būtu bišķi mazāk šitādu uz dzīvo varētu uzlikt. Nu, tā es te sēžu, betona ieskalts. Tur kaut kur dzīvais plunčājās. Jā, un uz fīderīti kaut kā arī tagad bišķi pieklusa, mēģināja bišķi vairāk sabarot, tagad karsts ar palicis, saule spīd, varētu pat kreklu vilkt nost un pasauļoties, bet negribās vēl tā pavasara saule tāda interesanta, nav līdz sauļošanās krēms. Rekur fonā kārtējā laiviņa pārkāpa atkal noteikumus, nezinu vai nezināšanas pēc vai ignorē, bet tas var izrādīties foršs maksas pasākums. Foršs pašvaldībai, jā. Rekur brauc. Es paturpināšu to copīti. Nav nekāda vaina tādai copēt. Tikko aizgāja kaut kas paliels. Protams, ka aizgāja tie lielie, visu laiku aiziet. 100 punktu, šitāds bija. Lūk, kādi skaisti betona ziltiņi. Kaut kā tā man te copējās. Viena iespēja kaut ko lielāku arī bija izvilkt, bet tas jau vienmēr pēc tam var stāstīt, kas tur aizgāja. Bet īstenībā interesanti. Protams, ka es labprātāk būtu kaut kādā tuvāk dabai, kā tikko biju meža ezeriņā vai vēl labāk upītē, vai copētu no laivas, kas man ļoti patīk, bet dažas reizes gadā man patīk arī šitādi copīt. Neiespringstot, pasēdēt čaiņika režīmā, ar fīderīti. Šogad noteikti pasēdējuši kādu reizi arī ar pludiņu, tādā pašā čaiņika režīmā, tā ka, tas arī ir interesanti. Un par to fīderīti Salmo Spartanu es esmu sajūsmā, jā. Priekš tās cenas, ko viņš maksā, tiešām ļoti patīkams instruments. Ļoti labs budžeta klases instruments, patīkams. Tāds lūk loms. Šīs taps par lobliņām. Copi šodien beidzu. Uz vakarā copi nepalikšu. Rīt darbdiena. Jā, neko it kā lielu nenoķēru, bet man patika. Pakaifoju, vai arī pasēdēju te starp tādiem betoniem. Tāpat bija interesanti. Čau, tiekās pie ūdeņiem.